Jāņu sirds, manuprāt, izsaka visu par Jāņu svinēšanu, tāpēc es esmu šeit pie ugunskura, pie dāmām, kuras gatavos Jāņu sieru, un es ņām gribu pajautāt to, kā patiešām ir īsts Jāņu sirds jāsien. Sveiks, dāmas! Sveiks, tur, dāmas! Vien te? Oi, karsts gan te ir saulē, un būt pie ugunskura nav joka lieta. Stāstiet, lūdzu, kā top īsts Jāņu sirds? Nu, izlaudzam govi. Ja nav govs, pa ceļam. Kāds jau būs izslaudz? Labi. Jā. Ņemam, nu, teiksim, recepti tāda, priekš mājas apstākļiem, 5 litri piena, pilnu pienu mēs ņēmām, kilograms biezpiena, labi. Biezpiens vēlams, tāds pastāvējis, labi ieskābis. Ak, tad tā! Jā. Es vienmēr tieši gāju uz tirgu un pirku tikai svaigu, likās, ka tāds ir pats labākais. Es tā arī, priekš siera, jā. Priekš ēšanas man tāds ir pats labākais. Nē, nu, priekš ēšanas, protams, tā cita runa. Jā, labi, bet pienāk tā diena, kad arī ievecējis, tāds savecējis biespiens ir labs. Tā var izmantot ievecējušu, jā? Jā, biespien. Jā. Labi, tā, biespiens mazliet ievecējis tā, tālāk. Un tāds mums nebija. Aha. Mums bija tāds gana svaigs. Un tad var izlīdzēties ar kādu citu skābu vielu. Piemēram? Nu, piemēram, citronu sulu. Labi. Dažus citronus, pāris citronus, tiem 5 litriem piena, kilogramu biezpiena, pāris citroni. Pienu uzkarsē, bet neuzvāra, nedrīkst uzvārīt. Tad liek klāt skābo biezpienu. Un maisa. Maisa līdz? Pakarsē līdz, atdalās suliņas. Baltā masa ar biezpienu kļūst iedzeltena. Tas tās sūkals saucamās, jā? Tas tās sūkals, jā. Tagad ir piena spēks. Jā. Jā. Un tas mums ir tur jau tai katlā, varēsiet pēc tam aplūkot. Labi, labi. Un to var izmantot gan cilvēkiem, gan lopiem, nu tā teikt. Gan kosmētikā, gan visādā labi. Veidā. Labi. Nu, lūk, tad, kad sūkals sāk atdalīties, viņas atdalās, tad mēs nokāšam šo masu, izkāšam sūkals, paliek siera masa. Nu, tas tāds, apmēram tāds, kā mēs te redzam. Tā biezā masa. Tā biezā masa, jā, tas sarāusies. Katlā ieliek mazliet sviesta, nu, mēs jau tā turīgi. Izkausējam sviestu, liekam masu iekšā un vēl klāt ķimenes ar oliņu. Oliņas jau var labāk, lai ir vistas oliņas, ritīgas tādas, te pat lauku vistu oliņas, pareizi. Jā, gan jau kādu pīļu oli darētu, bet nu... Pīļu, jā, pareizi, jā. Nezinu, paipalolas arī var likt. Gan jau, ka jā. Ir kādreiz gadies no paipalolām gatavot sienu. Nē, nav. Bet redz, varbūt, ka ir vērts, varbūt jauna recepte var tapt. Jā, varētu mēģināt. Varētu mēģināt, pareizi. Kaut gan man garšo tāpat paipalolas jēlas. Jēlas? Jā. Jēlas paipalolas? Jā! Pak, tas ir kā? Nu, izdzer oliņu. Vai sašķert tā mutē tā? Jā, sašķert varēs ar visu čaumalu. Labi. Tā, labi, un tad ir pievienot oliņa un tā sviestiņš, oliņa, sāls, ķimenes. Ķimenes var pacept sviestā, var pievienot olu. Sakultām olām un, nu, es nezinu, dažas olas, kādas trīs, varbūt divas. Bet būtībā sirds jau ir gatavs arī bez tām visām piedevām, bet viņi vajag karsēt, līdz viņš iegūst nu, tādu sieru, tādu vīgumu. Un tas cietums ir atkarīgs no tā, cik ilgi pēc tam karsē, cik ilgi karsē katlā? Jā. Un jo ilgāk karsē, jo tas ir cietāks? Nevar pāri, piemēram, tāpat kā, piemēram, kuļot saldo krējumu ar pārkult sviestā, nevar, piemēram, pārkult, nezinu, sierā. Nu, viņš ir atkarībā no vēja, viņš jau ir kaut kāds īpašs. Aha, šodien tas vējš tāds sabiedrotais, es klausos. Siera vējš vai nebūs. Labi. Un, piemēram, atšķirības starp to, kā tiek gatavots uz uguns, dabā, un mājās uz plīts. Nu, kāda ir atšķirība? Uz plīts jau varbūt dūmu garšu arī var dabūt. Nu, šeit ir tā dūmu garša visam. Tā dūmu garša, skaidrs. Labi, varbūt, ka jāiet pie dāmām, tur jau ir gatavie sieri. Jā, tur mums tāds pirmais tas mēģinājums. Labi, ka ir vējš, jo citādāk nostāvēt šeit būtu nenormāli karsti.
Jā, šeit ir karsti beidzot. Jā, un arī lietu, bet vējš izdzenā lietas mākoņus un jā, tas lietas kaut tas kā. Ir pozitīvi. Jā, tas ir pozitīvi. Labi, tā. Tā vakarā var lustēties. Tā. Protams, ka vakarā būs jālustēties, taču ir daudz skaistas grupas. Labi, tā, es iešu tur apskatīties, kā ir, kā izskatās īsts sieras, kas jau ir gatavs. Paldies jums! Paldies, priecīgs Līgo! Tā, nāc man līdz. Apskatīsim, kā izskatās tad īsts pagatavots sieras. Nu, sveicināti. Šis ir īsts, jau gatavs sieriņš. Jā, smērējamais. Gatavs. Smērējamais. Ja jūs šeit neesat, jūs varat to droši nožēlot. Īsts Jāņu sieras ir tikai tas, kurš ir ar ķimenēm vai arī ar kādām citām sastāvdaļām. Domāju, jebkurš sirs, kur taisa saugriežos, ir Jāņš sirs. Vai tas ir ar ķimenēm, vai tas ir ar sēkliņām, vai tas vienkārši ir. Jo tas process jau ir, tas taisīšanas process jau ir tas Jāņš sirs. Domāju, ka tas ir tas pats svarīgākais, ka mēs ieliekam no sevis visu iekšā. Un tas domas spēks un tā vēlēšanās, ka mēs piederam Latvijai. Taisnība gan. Piemēram, ja ir jāpievieno sieram klāt vēl kaut kāds sāls vai tur... Visu mēs darām pēc garšas, var arī nepievienot, var pievienot sāli, var pievienot kaņepes, var pievienot ķimenes. Varbūt, ka bietis arī var, lai iegūtu sarkanu beigās sieru. Ir mēģināts varbūt? Nē, nav mēģināts. Tā kā mēs bišķi pieturamies pie tradicionālā liekam ķimenītes. Forši, nu lai garšīgs sieras, lai priecīga lustēšana un tiešām, lai visiem galdā ir noteikti vismaz viens mājās pašgatavots siera gabaliņš. Jo sieras ir apaiš un saules simbols un tā kā... Noslēdz tomēr to ciklu, tas aplis, vai ne? Jā, taisnība. Paldies!